65. Gada 16. decembrī sākām meža darbus trases celtniecības vajadzībām. Darbs bija ar lielu apjomu un bija nepieciešams arī mehānismi, kurus organizējām visu sabiedriskā kārtā. Vēlākā laikā mums pieslēdzās celtniecības organizācijas, kuras ar lielāko darbu daļu veica sabiedriskā kārtā. Nu, no visu aktīvākajiem celtniekiem ir arī paši aktīvāki sportisti. Viņu vidū varam minēt Kārlu Ošiņu, kur kontā ir ap 300 stundas. Patreiz esam izveidojuši divus lokus no četriem. Garākais aplis patreiz ir 3,6 km un īsākais ir 1 km pieš kartinga. Pirmie starti tev aizmuguras. Jaunās trases celtniecības entuziasts, motosportists Eduards Kiope mums vēl pastāstīja, ka biķernieku trase paredzēta ne tikai motosportistiem, bet arī ritiņbraucējiem, automašīnām un kartingiem. Iespējams, ka apliveida šosejas sacensībās Rīga kļūs par Vissavienības centru.